Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrija rosinās Latvijā ieviest vispārējo valsts aizsardzības dienestu, jo esošā sistēma sevi ir izsmēlusi. To paziņojis nozares ministrs, plānot šo dienestu pakāpieniski ieviest 5 gadu laikā, vispirms tam piesakoties brīvprātīgi un tad plānojot iesaukumu 2 reizes gadā. Vienlaikus paziņots, ka jaunu starptautisku militāro bāzi un poligonu starptautisko spēku izvietošanai Latvijā plānots veidot Aizkrauklas novadā un Jēkabpils novadā. Turpmākajās minūtēs mēs skaidrosim abus šos jautājumus. Esam sazinājušies ar aizsardzības ministru Artu Pabriku. Labrīt. Labrīt. Sakiet, lūdzu, šis formulējums – vispārējais valsts aizsardzības dienests. Jūs esat teicis, ka tas tomēr nav tas pats, kas obligātais, bet izstāstiet īsumā, par ko tad īsti tas ir? Kāds vēstījums ar šāda dienesta veidošanu vispār tiek nodots sabiedrībai? Es domāju, ka varbūt dažādi vēstījumi, bet viens no vēstījumiem ir, ka mēs dzīvojam brīvā demokrātiskā valstī, kurai blakus ir kaimiņš, kurš nav atmetis savas imperiālās tradīcijas. Un, ja mēs nevēlamies, lai mūsu brīvības tiktu mums atņemtas, tomēr katram pilsonim ir arī kaut kas jādara vai kā minimums kaut kas jādara, lai šīs mūsu tiesības un brīvības aizstāvētu. Un pašreizējā sistēma sevi ir diezgan izsmēlusi, Un mēs vēlētos, lai nākošajā 5 gadē, ja var teikt, 5 gados, tomēr daudz lielāks skaits Latvijas pilsoņu apgūtu vismaz to kritisko minimumu, kas ir nepieciešams, lai sabiedrība justos droši un lai valsts būtu droša. Un tādēļ mēs piedāvājam šo, ja tā var teikt, trešo elpu, jo iepriekšējā sistēma netiek salausta, mēs saglabājam profesionālo dienestu, Mēs turpināsim attīstīt veiksmīgi arī zemesardzi, bet mēs vēlētos, lai sevišķi jaunatne, kas ir izgājusi, piemēram, arī valsts aizsardzības mācību, lai viņi tomēr arī kādu laiku vēl apgūtu šīs te militārās un aizsardzības zināšanas un kādā krīzes situācijā būtu labāk sagatavot. Pabrikkungs, laiku pa laikam par šo jautājumu ir ticis runāts, bet šobrīd, kad šis lēmums tagad ir arī publiskots, vai tas nozīmē, ka Latvijas drošības stiprināšanai ir tikai ar saviedroto klātbūtni vairs nepietiek? Nu, saprotiet, saviedroto klātbūtni ir palielināta, un saviedroto klātbūtni nozīmē vienmēr tās garantijas, ko mums dod gan NATO 5. pants, gan arī, piemēram, šis mūsu lielais ieguvums Madrides samitā, ka mēs palielinām līdz brigādei. Bet ja mēs paskatāmies uz mūsu kaimiņu valstīm, Zviedriju, Somiju, tad šīs valstis, kurām ir bijis vispār obligātais iesaukums jau 10 gadu, es domāju par Somiju, ja mēs arī Somiju ņēmām kaut kur diezgan daudz par piemēru, viņas izvēlās iestāties NATO. Līdz ar to mēs vienmēr esam Latvijas drošību redzējuši vai lielāku apdraudējumu Latvijā redzējuši tad, kad mums, piemēram, notiek kāds uzbrukums, kas netiek iepriekš izziņots, netiek gatavots, netiek spēki savilkti. Tas nebūtu, piemēram, tā kā tas bija Ukrainas gadījumā. Un Latvijas gadījumā tad mums, protams, ir nepieciešams šis laiks, kamēr sabiedrotie pie mums ierodas. Un vislabākā aizsardzība, protams, ir tāda, ka tev nav jākaro. Un ja pretinieks redz, ka mēs esam tāds mazs sezīts ar daudz adatām, viņš labāk mums neaiztiks. Tā kā mūsu uzdevums ir vienkārši parādīt, ka mēs aizsardzībai pieejam ļoti nopietni, un lai visi tie, kas Kremlī sapņo par kaut kādām teritorijām, par kaut kādu kaimiņu zemju iegūšanu, lai vienkārši viņus mums neskatītos vairāk. Pabrikkungs, mums vēl daudz jums jautājumu, tāpēc iesim visam pēc kārtas cauri. Jūs arī nu pat mums sarunā teicāt, gribat, lai vairāk jaunu cilvēku iesaistītos Latvijas aizsardzībā. Kā jūs to domājat? Tad sanāk, jaunietis beidz skolu un tā teikt no skolas soli uzreiz uz dienestu? Nu, es vēlētos ideālā situācijā redzēt, ka tomēr pēc tiem 5 gadiem lielākā daļa vecumā no 19 līdz 27 gadiem tomēr izvēlās kādu no šiem veidiem, kā iesaistīties valsts aizsardzībā. Un šeit ir veseli 4 veidi. Bet sākotnēji mēs vēlētos nākošajā gadā jau sākt tieši ar tiem, kas ir vainu skolas solā ārā jau, skolu beiguši,
un varbūt vēl domā, ko viņi varētu darīt, mācīties vai strādāt. Mēs vēlētos viņiem piedāvāt šos 11 mēnešus Latvijas bruņotajos spēkos. Pēc tam viņiem ir viens mēnesis brīvs. Viņi varētu tāpatās, kā ejot uz darbu, 5 dienas nedēļā pavadīt armijā, pa brīvdienām viņi būtu mājās. Mēs maksātu viņiem zinām kompensāciju, kas nav gan ļoti liela summa, bet tomēr... Jā, 400 eiro mēnesī, par to jau mēs arī vakar izstāstījām, bet jā. Vēl viens jautājums saistībā ar to, jūs sakat tātad 18 līdz 27 gadu, tas ir arī vecums, kad nu, daudz cilvēki, jaunie cilvēki strādā. Kāds regulējums ir paredzēts, ja tiek iesaukts tas cilvēks, kurš šobrīd strādā, kuram ir darba vieta, vai darba devējs tad tā vienkārši viņu laiž uz gadu prom dienestā un pēc gada paņem tajā pašā pozīcijā ar to pašu atalgojumu garantēti. Un iespējams arī ģimene, kas jānodrošina, arī fakts, kas jāņem vērā ar jauniem cilvēkiem arī tas. Šie jautājumi, protams, vienmēr pastāv arī visās citās sabiedrībās, tā skaitā Somijā. Līdz ar to tas nebūtu nekāds pārsteigums arī paskatīties, kā tas ir tur, bet es gribētu teikt, ka mums ir arī iespējas vienkārši šajā dienestā neiet iestājoties zemesardzē. Un ja cilvēks iestājas zemesardzē, tad šis aizsardzības dienests uz viņu neatiec. Vienkārši zemesardzē viņam ir 5 gadus pēc kārtas, katru gadu 3 nedēļas jāpiedalās nodarbībās. Tas arī viss, kā tas ir vēl viens veids. Protams, ka var arī izvēlēties, un tas būs diezgan liels darbs pārējām, varbūt nozares ministrijām var izvēlēties šo civilo dienestu, kas atkal līdzīgi atļauj neiet aizsardzības dienestā, bet darīt kaut ko lietderīgu kaut kur citur. Tāpatās arī augstskolās, kurās, piemēram, tiek sarecot, cilvēkiem tiek piedāvāt šī militāra aizsardzība, tad mēs iegūstam kādu komandieru līmeni. Un mēs tad tur ir alternatīvas, pagaidām lēstas alternatīvas, kas būtu gan alternatīvais dienests, civilais, kā jūs sakat, militārais, bet ja par militāro pusi runājam, tad kā ir ar vietu, ar nodrošinājumu, ar infrastruktūru, jo mēs arī, par ko arī nākamais, ko noteikti vēlēsimies vaicāt par šo jauno poligonu būvniecību startautiskajiem militāriem spēkiem, tad kā ar šo vietējo valsts aizsardzības dienestu kazarmas, vietas, kurš tas viss notiktu, kur šos 11 mēnešus dienesta varētu jaunie cilvēki veikt? Jā, kā jau es teicu, brīvdienās tas varētu būt mājās, bet kas attiecās uz infrastruktūru, tādēļ arī mēs apzināmies, ka šim visam plānam ir vajadzīgs pārejas periods, tāpēc nākošajā gadā mēs piedāvājām tikai uzņemt divas reizes gadā pa 500 cilvēkiem, un tad pakāpeniski šo ciparu palielināt, jo pirmajos gados būs, protams, jāinvestē infrastruktūrā, būs jāinvestē instruktoros, arī cilvēkos, kas viņus apmāca, jo mēs gribētu... Ir aplēstas summas, cik tas varētu kopā prasīt, vai nav pagaidām? Lūdzu? Vai summas jau ir aplēstas, cik tas varētu prasīt ap to kaut kādā? Jā, mēs esam jau, principā, vairāk kā pusgadu gatavojuši šo piedāvājumu, mēs esam dažādos veidos viņu aprēķinājuši, un pirmajos 2-3 gados šie ieguldījumi nav pārāk lieli, mēs varam izmantot pašreizējo infrastruktūru. Es domāju, ka kaut kur pie 4-5 gada varētu šīs summas jau būt tādas nopietnas, bet jebkurā gadījumā tas ir pārējais posms, un pirmajos 2-3 gados šeit praktiski mēs varam iztikt bez lieliem ieguldījumiem infrastruktūrā. Fabrika kungs, vai jūs varētu mazliet precīzāk definēt, ko jūsu šobrīd gadījumā nozīmē nelieli ieguldījumi un ko nozīmē tie lielākie ieguldījumi pēc 5 gadiem? Jā, pirmajos 3-4 gados mēs to redzam varbūt kā pāris miljonus. Tāpēc, ka mēs domājam izmantot vienkārši esošo infrastruktūru, bet sasniedzot jau lielus apjomus, tad, kad mēs cenšamies to attiecināt jau uz kādiem 5-6 tūkstošiem cilvēku, kas nozīmē pēc 5 gadiem, tas varētu sasniegt apmēram 120 miljonus. 120 miljoni gadā. Bet tas būtu pēc 4-5 gadiem. Neatkār. Jā, un vēl runājot par naudu, iepriekš daudz politiķi ir teikuši, tad, kad viņi ir jautāti, par dienestu, par tādu plašu dienestu, ka tas ir pirmkārt dārgi, otrkārt neefektīvi. Tad šobrīd tas ir pārvērtēts un secinājums ir, ka tas nav ne dārgi, ne neefektīvi. Mēs tā saprotam? Nē, mēs esam atraduši veidu, kā to padarīt maksimāli lētāku un maksimāli efektīvāku, jo mēs šeit negribam redzēt nekādas asociācijas, piemēram, vecākai paaudzei ar padomju laiku, kad bija obligātais militārais dienests, vai pat ar to laiku,
kad cilvēks iesauc armijā pēc mūsu neatkarības atjaunošanas 90. gados. Un mēs nevarētu finansiāli šo situāciju vai šo sistēmu ieviest, ja mēs to attiecinātu pilnīgi uz visiem jauniešiem vienlaikus un uzreiz, tas finansiāli būtu nepanesami, tas būtu dārgi. Otrkārt, mēs runājam par efektivitāti no viedokļa Latvijā, piemēram, tāda valsts kā Krievija uzbrūk, un mums ir nepieciešami mūsu aizsardzības spēki jau no pirmās stundas vai no pirmās dienas, un tad vienkārši savākt šos rekrutētos cilvēkus, kur bijuši iesaukt 5 vai 10 gadiem, nu tas prasītu laiku. Mūsu gadījumā mēs līdz ar to neizjaucam iepriekšējo sistēmu, mums saglabājas profesionālais dienests, mums ir zemesardze, kas ir augsti efektīva, bet mēs papildus tam tātad apmācam jauniešus, lai mēs varētu veiksmīgāk izmantot šīs jaunās tehnoloģijas, jo armija ir iegūst daudz jaunu sistēmu, un vienlaikus mēs arī sagatavojam rezervi. Pēc būtības mūsu plāns ir, ka mēs 5 gados varētu palielināt Latvijas militāri sagatavotus pilsoņus no aptuveni pašlaik pieejamiem 20 tūkstošiem līdz kādiem 40-50 tūkstošiem. Līdz 40-50 tūkstošiem. Pabrik kungs, paldies liels. Daudz jautājumu mēs turpināsim arī to šķetināt. Protams, sazināsimies drīz.